Lidmašīnā sportistiem kopumā nācās pavadīt vairāk par 13 stundām. Neskatoties uz to, noskaņojums komandā ir ļoti labs. Garais lidojums bija nogurdinošs, taču Latvijas vadošajiem sprinterim Ronaldam Arājam tas nav nekas jauns. Bet vēl līdz startam ir vairākas dienas, un kā nu es varēšu tās nostartēšu, bet nu, no ceļa jau sen viss būs pārgājis atpūties, un tas galīgi netraucēs. Seulā gan daļai sportisti mutēm priekšā medicīniskās maskas, lai izvarītos no iespējas saslimt ar MERS vīrusu. Paši korejieši lielākoties gan iztiek bez tām. Savukārt Latvijas sportistiem pēc lidojuma vēl priekšā brauciens ar autobusu no Seulas līdz Kvandžu. Čau, mammu! Vispirms jāšķērso 21 km garais Inčijonas tilts. Tas ir 40 reizes garāks par Vanšu tiltu Rīgā. Gal galā pēc 4 stundām ceļā labā gara stāvoklī visi ieradušies Kvandžu. Kopumā šajā vērienīgajā sporta fórumā piedalīsies 170 valstis un vairāk nekā 12 tūkstoši atlētu. Universitātes atklāšanas ceremonija rītvakar. Matīs Timofejevs un Krišjānis Leitis no Kvandžu, Dienvidkorejā.